Reku, ārā bums stāv. Ritīgi lamājās, kaut ko burbulē noteikti. Saka, cik ilgi man vēl ārā jāstāv. Tas nav bal. No, reku, man te viss tā pārī. Tā sveiciens visiem. Atkal garažā. Turpinās reportāžas par Toyotnieku 2AD PHV dzinējs. Tas ir 2.2D katnieku. Šodienas uzdevums man ir dubultmasas spararats un sajūgs. Nu, ko tad par to arī būs runa. Nu, ir jau tas laiks pienācis, kad tās mašīnas paliek vecas un jau sāk garažās remontēt cilvēki paši tā kā es. Un tā kā skatāmies, kas tur ir un kas ir jāzina, pirms pie tā ķeries klāt. Varbūt katrs pats pie sevis varēs izdarīt savas atziņas, kaut kādus citus risinājumus atrast. Galvenais jau ir tā informācija. Tāda man tā doma ir. Redz, šeit tad jāliek ir tas spararats, šeit atrodas tas starters, nāk no otras puses iekšā. Tad pagaidām viņu neliksim, tad viņu var tikai uzlikt, kad ir kārba uzlikt. Redz, pa to 5. forsunku, reku viņi ir, redz te. Reku ir kronšteiniņš, pagājušais video tur it kā ieminējos par to vietu, ja, bet, kaut kā man tas aizmirstās labi. Lūk, 2-mazs spararats. Tā detaļa, šāda viņam ir tā kustība. Šis ir labs. Viņam nav tās brīvkustības, tādas haotiskas, un arī skaņas braucot nebija nekādas. Kā tad var konstatēt, ka tur kaut kas ir ar tiem sajūgu, šitiem visām štelēm pa galam. Piespiežot sajūgu, mainās skaņa. Un varbūt kaut kādi klakšķi, ja, un trokšņi kārbas rajonā. Tas nozīmē, ka šis ir viņam viss jurkājās, bet šāda brīvkustība viņam ir speciāli pieļaujama. Tātad par to, kāpēc viņš ir domāts tas 2-mazs. Ir vienmasas spararasts, daudz liek uz vienmasinieku pārliek. Jā, viņš var teikt, ir bleķa gabals, viņam šādas visādas te lietas nenotiek. Kalpošanas laika dēļ, jā, teiksim, šim aptuveni viņš ir tikpat ilgi kalpo, cik tas sajūga disks. Bet šis ir kaut kā brīnumainā kārtā, lieliskā stāvoklī. Pilnīgi būtu žēl viņu mainīt, un oriģinālais viss tādā garā. Kāda viņam tā uzbūve? Šeit ir iekšā, apakšā viņam ir, šeit iekšā ir tādas atsperes, jā, un tās mīkstina, jā, to visu to griezes momentu. Nevienmērību. Kāpēc vispār ir domāts spararats? Viņš dzēš kloķa vārpstus, jā, nevienmērīgo griezi. Viņa, varbūt ar aci nav redzama vai kā, bet, rodās kaut kādas vibrācijas, jo ir dekamerā, kur virzuļi, jā, strādā, jā, tur iet pa cilindriem. Tā slodze ir 4 virzuļi, un tur notiek gan detonācija, jā, un rodās nevienmērīgi tā kloķa klaņa mehānismu darbība. Viņš tad dzēš tās visas tās niansīt. Kāpēc izdomāts ir tas 2-mazs? Kāpēc konstruktori nonāca pie tāda? Redz, acīm redzot, tas spararats, ja motors jaudīgs, jā, tad tas spararats nespēja dzēst tās svārstības, jā, teiksim, kā lai saka. Izdomāts dēļ tā, lai pasargātu ātrumkārbu. Es nezinu, manā gadījumā man šķiet, ka nav jēgas tur viņiem kaut ko mainīt pret vienmasas, jā. Maksā aptuveni tas jauns komplekts ar 200D katniekam ap 200 €, kaut kas tā. Un kalpošanas laiks 2-mazas sajūgam ir, teiksim, ka cik es esmu internetā lasījis, no 100 līdz 200 tūkstošiem. Tas viss atkarīgs no tā, kāds ir, lietošanas režīms, ja saudzīgs vai braukā pilsētās viņš nolietojās ātrāk, pa kalniem viņš nolietojās ātrāk, pa taisniem gabaliem viņš tik ātri nenolietojās kaut kā tā. Redz, sajūga disks. Es esmu nolēmis atstāt šo veco, mans uzdevums ir dabūt auto pie dzīvības un pārējo, visticamāk, ja man viņu vajadzēs mainīt, jā. Domāju, sezonu šito es vēl nobraukšu viņu. Tad, lūk, tad es viņu droši vien mainīšu, lai nopelnu sev to sajūgu, tas auto, tādu. Redz, tad instalējot sajūgu, rodās dažādi jautājumi. Kā
Kā tad viņu pareizi likt, vai šādi, ja? Nu, redz, mūsu gadījumā, ja mēs redzam, šeit ir uzrakstīts TM side. Ja, tas nozīmē, ka šis ir uz kārbas pusi. TM side ir uz kārbas pusi. Nu, tā arī oriģinālais Toyotnieks. Nezinu, kā tas ir analogiem, vai tur ir kaut kas tāds rakstīts vai nav. Manā gadījumā tas ir tā. Vot, skrūves, šīs skrūves priekš spārarata, ja. Viņas ir, jāliek jaunu visu šo, šis viss ir jāmaina. Šīs skrūves ir stieptas. Es savā gadījumā atstāšu vecās, jo es labi apzinos, ka es, šo sezonu nobraucu un es viņu mainīšu tāpat. Vot, bet viņas jau vajadzētu, ja. Šo skrūju pievilkšanas moments ir 71 ņūtons, ja. Tas nozīmē, kad es ņemšu šo garo varatoku, ja. Vienreiz pievilkšu, cik var, paņemšu, uzlikšu pagarinājumu un vēl bišķīt pagriezīšu. Katram autiņam ir savi tie ņūtoni, ja. Kaut kā tā, tur ir jāstāst tehniskajos raksturojumos, ar kādu spēku viņas jāpievelk. Kaut kā tā. Šīs mazās skrūvītes ir 19 ņūtoni, ja. Tās mazās skrūvītes nāk grozam. Vot, kā lai noliek viņu. Šādi, ja. Šis skrūvīts nāk lūk šeit, ja. Visapkārt tādas viņas lūk ir 6 gabalus. Viņām spēka pielietojums 19 ņūtoni. Kā tad nocentrēt, redzi, montējot, šis moments tieši ir svarīgs 2D katniekam, ja, 2AD FHV. Un lūk. Redz, cik es esmu amatieris, ja. Un mājās ir visi tādi santehniskie pričendāli, ja. Un šitādi man bija reducētā mufīte, ja, iekšā ir puscolla, un šeit ir 3/4 collas, ja. Viņa ieiet šeit, bet viņa iesākumā neieiet, ja. Šis uzgrieziens ir uz 27. Nāk muciņi uz 27. Viņa akurāti der tai caurumā pa vidu. Un mana doma ir šāda lūk. Es uzlieku un nocentrēju, ja. Tas, ka tur kaut kādi mikroni, kaut kāds mikroniņš tur, tas būtu mazākais. Vēl pie kā jāatgriežās, šīs šlicītes ir jāeļo, kas vēl pie maiņas jāzina. Iekšā es tūlīt parādīšu. Ir dažiem autiņiem, ja, ka šeit nāk iekšā gultnīca. Tas ir arī jāņem ārā un jāmaina, ja maina sajūgu. Un tāpat arī izspiedēja gultnes. Bet šim tieši modelim nav tā gultņa. Viņa iet apstās pie kārbas, ja. Šeit mēs redzam uz asas. Nav nemaz sēžas priekš gultņa. Tā kā tā. Vot. Tāda tā info. Vajag kloķeņi, vajag noštoperēt. Tas ir kaut kā ieķīlēt, lai viņi negriežās, lai es varu uzlikt to spararatu. Klīst informācija, ka ķēdes dzinējiem, ja, nav nevis zobsiksne, bet ķēdes, ja, sadalē. Ka var pārlikt pāri zobi. Tas nozīmē, ka dzinējs aiziet miskastē pie darbināšanas, ja. Es nezinu, vai tā ir reāli, vai tā nav, bet, pārbaudīt to es nevēlos, jāsaka tā. Tāpēc labāk viņu kārtīgi noķīlēšu. Tā kā pret heitu es izturos normāli, tas ir normāli parādīgi, viens otru nopeļ, ja. Tas ir normāli, redz, kā es šo dabūju gatavu. Redz, vēl vien 27 muciņa, ieliku šo iekšā, es gan šeit pieskrūvēju vēl tādu, lai tālāk viņš man neiet, vēl viena mufīte. Tālāk. Uzliku šādi un pietrinu viņu. Un tur viņš ir. Redzi.
Tā doma tāda ir. Viņš nostājās taisni, un neprecizitāte ir niecīga, ja? Kas mums ļaus viņu arī nocentrēt. Vajag notīrīt kārtīgi sēžu, lai nav nevienu grūžu tur. Tā kā tā ir šeit. Pastīties, ka sakrīt tie caurumiņi. Būs. Ņemsim grafītē. Makita forever. Par to pievilkšanas secību. Iesim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tādā secībā. Pirmajām kārtām nevajag pievilkt afigenu, lai nesasvērtu to disku, ja? Ja mēs viņu šķīdi pieskrūvēsim, mums radīsies vibrācija, nu. Labi, tagad meklēšu veidu, kā nosprostot to kustību, ja. Nodarbojos ar to, ka gatavoju šādu sprostu mehānismu. Traks varbūt, jā, izskatās jau pretīgi, bet es tā ļoti ceru, ka viņš pildīs savu funkciju. Nu, man arī variantu nav. O, teiksim tā. Es domāju, likt viņu šādi, vot. Šādi. Viņš man redz kustās. Tad man ir atkal šitāds mehānisms, redz, izgudrots. Nu, protams, redz, ar to jau atšķirās tas, var teikt. Var teikt, ar to var atšķirās amatieris no profesionāļa, ka profesionālim ir visādi instrumenti, viņš strādā servisā, viņam viss, kas ir amatierim, viss, kas jāizdomā pašam, jāsameklē kaut kāda zelta garažā, un kaut kas jāsadomā, jāsadara. Redz. Nu, man vajag nofiksēt šito visu paļurku. Nofiksēt un darboties. Nu, svarīgi ir nepieļaut to kustību atpakaļ. Vēl viņš izskatās tāds. Nu, viņš nospriegosies un nekur nepaliks. Sūdīgi, ka pie tā bloka, bet kur tu citur viņu pieskrūvēs? Nekur, nu. Kur viņš varētu likties? Nekur. Nu, tas skrūvēšanas, viņš jāpievelk visu laiku ir pakāpniski, pat cik mēs nelietojam to dinametrisku atslēgu, bet viņš vienmērīgi ir jāpievelk, un tas princips, lai viņš nevibrētu, lai nebūtu vibrācija pēc tam. Tā kā ko pa bišķim valkam, zvaigznītes kārtībā, uz sajūtām. Nu, ot jau paliek grūtāk. Ja, man lielo vartuku. Redzu, šo vairs nevar pievilkt tā, nu, ērti. Jāņem lielais vartuks. Tā tad šitas. Hops, meklējam pagarinājumu kaut kā. Nu, vartukam man ir pagarinājums. Īpaši jau garu nevajag to pagarinājumu. Tādam var teikt, pa pusapgriezienam kaut kādam ceturdaļu apgriezienam man pilnīgi pietiks. Principā tas ar visu pēc sajūtām ir vienādāki. Jā, un pievilkt viņš pakāpeniski, viņam vajadzētu būt
bez vibrācijas, ot. Viņš nav tā kā tur, vienalga paplu, kā tu velc, jā, kā tu paplu velc, tā viņš pievalkās, viena maliņa pievalkās, ja tur kaut kāda faska vai vēl kaut kas, viņš bišķi sasvarās, un šeit valkot jau tu viņu vairs nevar iztaisnot, tāpēc ir pakāpeniski, ejam apkārt un viss, pa zvaigznīti vai pa krustiņu, sām es noņemšu to visu paļuku. Vot, sāksim ar to sajūgu. Neredz. Ir jau profesionāls tās lietas arī, vai, teiksim, viņu uzreiz sastiprina kopā un malc klāt viņu šitā, hop. Jā. Bet, nu, mums tā nav. Mums ir savādāk. Un kā tā. Nocentrēšu, un kā mēs te skatījāmies no sākuma, tā arī nocentrēšu. Es nemaz neskatīšos dikti. Jā. Sarežģītāk ir. Bet neko darīt. Tā dzīve. Kas tev nepatīk? Tā dzīve. Tā nācies tik tam uzmāk. Nu, te viņš ir. Viņu jau pavēls viņu augstā. Uzgāja, ja? O, jau mazās skrūvītes un maucam klāt. Arī būs pievalkams pa diagonāli, ja? Pārskaitlis ir vai nu pa zvaigzni vai pa diagonāli. Iesākumā, ko mēs gribētu tomēr tā mašīnu pievilkt. Daudz tās skrūvītes ar rociņām skrūvēt negribētu. No tā. Liksim šito. Līdz klikšķim. Ir jau. Tā kā nu viss, jā. Viss. Nu varam ievērtēt, kā viņš tur izskatās. Tā kā balsnes. Nu, redz, varam vizuāli ievērtēt, kā tur izskatās, jā. Nu, vizuāli izskatās, ka ir centrs, jā. Nu, ja tur būs kaut kāda kļūda, to mēs sajutīšu tikai liekot kārbu, jā. Bet, nu, nekad nav bijis tā, ka nevarētu uzlikt kārbu. Jā, šitā patiešām ir ne pirmā, ne pēdējā man kārba, es domāju. Jo sezonas beigās būs jāmaina tas sajūga disks. Nu, droši vien, ka visu komplektu. Nu vot. Jāņem nost tas pārtaisītais sprosta mehānisms. Sevi parādīja ļoti labi. Viss bija baigi forši, pat nepakustējās. Vot šis moments, redz. Kādai kustībai ir jābūt. Tas ir tas dempers, kas strādā, ja? Viņš tā kā slāpē to vibrāciju, kas aiziet uz kārbu. Saudzē kārbu. Vot. Un tāds ir tas princips. Saglabāt kārbu un labāk nomainīt šito. Jo principā kārbas remontēt ir, es domāju, traģiskāk un vesela arī maksā dārgāk nekā šis. Tā kā es domāju, tas risinājums ir pareizs. Nezinu, es domāju, ka es nemainīšu pret vienmasas to spararatu. Bezjēdzīgi. Ja jau reiz tas tā ir izdomāts, nu kāpēc pretoties. Vot. Tātad man šitās te darbības rezultātā ir radušies 2 komplekti. Lūk, šīs komplekts centrēšanai. Aha, jā.
kas ir ļoti vienkāršs risinājums priekš mājas apstākļiem. Un tur nav jābūt tur ķuķeļu kā mikroniem, tur, protams, tev tur speciālisti tev teiks, ka tur afigēni nekad nav bijis, ka es neuzliktu kārbu, nekad. Vienmēr kaut kā uz aci pat esmu līdz, vienmēr izdodas. Nezinu, kāpēc. Nu, ko ta? Šīs dienas tematiskais garažas stāsts ir beidzies, jā. Nu, šoreiz. Nākošais būs droši vien man par to kompresoru, par ko es pārdzīvoju, siksnes salikt un eļļas sūkņīt uzlikt. Jā, tad es uz to tagad gatavojos, jā. Nezinu, vai šodien man beidzās darbi, bet video ir cauri. Ko te vēl es gribu pielikt? Vienu savu lifehacku. Nu, to es izdomāju pats, bet noteikti, ka kāds lieto to. Nu, ne jau man vienam var kaut kas tāds ienāk galvā. Nu, metāla zāģīts ir katram, un šuriks arī gandrīz katram ir. Un muciņas arī. Kā tā. Tad lūk, pastamies to lifehacku. Skaties, redz, tas ir motora no salona puses balsts, ja? Tas, kas nāk tur pie slēpes, tā slēpe te ir izvērta cauri, ja šito neesi atvienojis, ja? Tad tur nemaz to slēpi nevar noņemt, kas ir zem motora. Un sanāk tā, tur ir tāda tipa skrūve, šāda tipa skrūve, ja? Nu, rek viņu var redzēt šāda. Nāk cauri. Nu, redzi, viņa jau reiz ir bijusi skrūvēt, rekā visi tie gali aprūsējuši, jā. Nu, un tā arī bija norūsējusi, es viņu skrūvēju vienkārši vaļā, viņai vienkārši vajadzēja stāvēt un viņai vajadzēja izskrūvēt. Jā, bet nesanāca man tā lieta tā. Un sanāk kā, šeit stāvot pa dramņiks, šita iekšā pa dramņiks ir tik biezs, un te tikai jau muciņi tiek klāt pie uzgriežņa. Un šitas griežās viss, un tu viņam nekā nevar izdarīt. Un kā man nācās darīt? Fiška tāda, ka, risinājums jau bija ļoti vienkāršs, jā. Ja man izdosies tagad pastāstīt, jā, un parādīt, kā tas viss izskatīsies, nezinu, kā te labāk to parādīt. No, pieņemsim, jā, ka tā ir tā skrūve, vispārējo izmetam, ka mums ir tikai šis space, ar ko mēs varam operēt. Šeit viss griežās, paņemt klāt, tur nekur nevar tikt. Priekšā ir stūras pastiprinātāja reika, visas tās trubiņas, vadiņi, neko tu tur nevar darīt, ne sildīt, neko. Nu, redz, es tev mēģināšu pastāstīt, kā tur ir, kāda bija tā situācija, ja. Redz, šitā ir tā slēpe, ja, slēpes gals, šitas maucās tā kā virsū, ja, šeit, hujak, šitā kaut kā viņš stāv, ja. Paņemšu to slēpi nost, pat cik viņi tur šķībi stāv, tad nevar parādīt. Nu, šādi. Un šitas stūris ir šeit apakšā, ja? Un sanāk, tas caurums, ja? Un tieši tur arī tā hēriņa notika, dabūjas līst, protams, zem mašīnas un ko. Ja remontē mašīnu, tad zem mašīnas jālien, tur nekā nevar darīt. Kaut kā, ja tev ir bedra, tad no bedres, ja ir pacēlājs, tad zem pacēlāja, ja ne, tev uz klučiem augšā pastutē, cik var, man bija kaut kāda, 50-60 centimetri bija priekš pacēls augšā, es tur brīvi varēju ielīst un ņemties, un zem mašīnas jālien, tur nekā nevar darīt, tas tā kā, ja tu nepalien zem mašīnas, tad tas nav mašīnas remonts, tad tas tā kā ar seksu, jā, vai nu viņš ir, vai nu viņa nav, ar drošīšanu tur nekas nebūs, kaut kā tā, un šeit tas caurums tur sanāk, jā, var redzēt, tas caurums, visas skaidriņas var redzēt, trubiņas priekšā, visas ādas, neko tu viņam pilnīgi nevar izdarīt. Tad sanāca to asmenīt no turienes pabāzt cauri, apakšā redz pa dramņiks bies, tikai muciņa apakšas. Un tādā veidā šis man arī izdevās, tāds tas stāsts par šo momentu. Cerams, ka es tev kaut ko palīdzēju, kaut kādu ideju, varbūt kaut kas līdzīgs gadās pa dzīvi un var šādi atrisināt. Mans variants sanāca šāds. Teiksim, no pa dramņika puses, jā. Kur te man tas nokrīt? Es izdarīju šādi. Paņēmu, uzliku to muciņu, griezu un ar zāģīti. Bet kas ir jāskatās, lai zobiņš būtu pret griešanās virzienu?
sanāks ot šādi, jā, ot šādā veidā man tas viss sanāk. Nezinu, vai man vajag tālāk turpināt, bet to visu varēs redzēt, redz, kā tas sanāk. Nezinu, var redzēt, nevar. Un es viņu šādā veidā viņu nozāģēju. Griežot tieši to. Nu, es nezinu, šitāds lifehacks, ja kādam nāk pa labu, ko uz pātrināto mēģināšu nozāģēt. Nu, tāds ot rezultāts. Karsts. Nu, ja nu kādam kādreiz tā gadās, ja kaut kur grūti pieejamā vietā, nu zāģīts ir pa galam, to uzreiz saku. Zobiņu nost. Nu, nav viegli, bet izēja. Nav viegli, bet tā ir izēja. Teiksim tā. Ar to jau, manuprāt, arī atšķirās, nu, profesionāls no amatiera, ja, ka profesionālim pieejami visi instrumenti, visi katalogi, viss datorizēts, viņš tur putekļus ar slotiņu dzenā. Amatieris savā šķūnītī garažā dara kaut kādus darbus, meklē risinājumus pēc savām iespējām, pēc saviem dzelžiem, kādi viņam ir. Kaut kādu palīgi instrumentus sev pats uztais, ja, kurus nevar nopirkt veikalā. Nu. Kaut kā tā lapsi, tā jau